Formula 1 translācija piedāvā jaunais Volvo XC60 un MUM oficiālais F1 šampanietis uzvaras garša. Labdien! Nāciet un apskatiet savu jauno auto! Jaunais Volvo XC60 ar pilsētas drošības sistēmu. Ja ieradies Latvijā, Fiksma – teicama kvalitāte. Zibenīgs rezultāts. Canon. You can. Tā ir Vita, tas ir Max. Abi kopā Vita Max. Slimības tas atvairīs, enerģiju uzlādēs. Sastāv super ietilpīgs, kopā spēks ir iespaidīgs. Vita Max. Stipri vitamīni enerģijai un imunitātei. Atlanta, 1886. Gads. Džons Pembertons izgudroja Coca-Cola. Lai piemeklētu īstās dzēriena sastāvdaļas, viņš sagaidīja savannas ostā piestājušos garšvielu kuģus. Savas slepenās formulas radīšanā viņš izvēlējās vislabākās garšvielas no visas pasaules. Rezultāts – unikāla garša un atspirdzinājums. Visu laiku iedvesmojošākais dzēriens. Bez pievienotiem konservantiem, bez sintetiskiem aromatizētājiem. Nekad nav bijis un nekad nebūs. Pilsrundāles vidusskolā strādāja jau 20 gadus. Prieks, ka jaunieši pēc vairākiem gadiem saka paldies, jo sports tiem palīdzējis dzīvē. Seb bankas klients esmu jau kādu laiciņu, un pirms gadu ieguldīju progresīvajā depozītā. Jau pēc vairākiem mēnešiem man banka piedāvāja 29% lielu peļņu. Turpināšu ieguldīt, lai naudiņa strādā manā labā. Lūk, kā ir nopelnījuši mūsu klienti. Piesakies konsultācijai un uzzini, kā nopelnīt gudri ieguldot. Seb banka. Ieguldīts, nopelnīts. Formula 1 translācija piedāvā jaunais Volvo XC60 un MUM oficiālais F1 šampanietis uzvaras garša.